Re! Viss ēters ir te! Šīs programmas mērķis ir klausītājiem parādīt, cik daudzveidīgi un muzikāli saistoši ir kamermūzika saksofonam. Tā par koncertu Latvijas Radio pirmajā studijā teica saksofonists Oskars Petrausks un pianiste Elīna Bērtiņa. Mums abiem ar Elīnu patīk tiešām kvalitatīva mūzika, kurā ir zemteksts. Un to mēs ar savu sirdi vienkārši jūtam. Un šī mūzika, ko mēs esam tā kā katrs izvēlējušies savu un pieņēmuši otru izvēli, kad tiešām radīja kaut kādu īpašu koncertu programmu, kurā ir katra faktiski nots, ko ir uzrakstījis autors komponists, viņš ir pamatojis un tie nav tukši vārdi. Mūziķi izvēlējušies līdz šim Latvijā reti atskaņotus opusus saksofonam un klavierēm. 20. Gadsimta amerikāņu komponista, pianista un ērģelnieka Viljama Olbraita sonāti, franču komponista Francisa Pulenka obojas sonātas pārlikumu soprāna saksofonam, kā arī brazīliešu komponista Eitora Vilas Lobuša trīsdaļīgo fantāziju. Koncerta noslēgumā mūziķi Latvijā pirmatskaņoja franču komponistu un saksofonista Filipa Geisa no japāņu kultūras iedvesmoto skaņdarbu Akashia. Mums vajag mūzika, kas runā un kas stāsta par pamat garīgajām vērtībām cilvēkiem, lai cilvēki sajūt ar sirdi, sajūt šo sāpi, sajūt šo šatad prieku, šīs skumjas un šos te dialogus starp cilvēkiem. Abi mūziķi, kas ir duets ne tikai uz skatuves, bet arī dzīvē, atzina, ka mūzika sarežģītajos šī brīža apstākļos abiem sniedz mierinājumu. Viens nevar dzīvot, ja viņš, teiksim, neatrodās uz skatuves. Citam ir jārada un viņam vajag publiku. Es varbūt neesmu no tiem cilvēkiem, kuriem vajag tieši pūli, lai viņš justos, teiksim, realizējies mākslās vai mūzikā. Un bez mūzikas mēs nevaram nevienu dienu, ja jūs tā padomāt, nav dienas bez mūzikas. Un ja tā ir, tad ir vēdus. Latvijas Radio pirmajā studijā koncertu apmeklēja Līga Gaigala un Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.